Ciao Sim, mítam. Kā jau iepriekšējā video teicu, tad svētdienā bija plāns ierakstīt vēl vienu video, ko nopublicēt kaut kad pa nedēļu. Jā, šis video tiek ierakstīts svētdienā, kad būs redzams publiski. Nav ne mazākās jausmas. Tā kā jau līdz tam ir kaut kas baigi aktuāls noticis. Runājot par jau kaut kādām vecām lietām. Nu, sorry. Bet nu jā. Tātad esam tikuši pie nākamās kravas. No tās pašas Upsalas, Zviedrijā, kur mēs pabeidzām iepriekšējo braucienu. Gribēju ņemt kaut kādu kravu no tās pašas vietas, kurš atdevu iepriekšējo kravu, bet tur nebija nekāda baigi labi apmaksāto darbu, un arī galīgi kaut kādi kreisie dīvainie maršruti, uz kuriem jābrauc. Tad no turienes arī neko nepaņēma, bet atradu kravu no IKEA Šmikajā. Puķes podiņos. Liekas, ka gandrīz jebkurš, kurš ir spēlējis šo spēli, ir iemanījies vest puķes podiņos. Kravā absolūti nav smagā. Mums ir 3 tonnas. Nu jā, absolūts standartiņš. Teiksim tā. Jābrauc mums ir uz Somiju. Varbūt atkal kārtējo reizi, nē, tajā virzienā, kurā gribētu uzdoties. Varbūt tās vairāk uz tur uz dienvidiem, siltajām zemēm braukt. Bet, nu, izskatās, ka pagaidām padzīvosimies mazliet pa Ziemeļa Eiropu un Skandināviju. Nav pārāk garš brauciens, 365 km, tam pa vidu kaut pie tam prāmis. Atkal mums atņems naudu par šitām izklaidēm. Mums maksā par šo braucienu 5 000 tikai. Nu, bet ļāviens. Un realitātē es tikšu atskaitot prāmi pie 4. Labi. Spēles iesākumā par arī šitādu braucienu būs ok. Tā kā mēģināsim šito ātri visu nobraukt, visu izdarīt. Un būs labi. Ja nu kāds jau ir visu to sācis skatīties, baigi priecētos ierakstīt komentāros kaut kādas lietas, tematus, par ko varbūt es jums gribēs, lai parunāju, pastāstu. Var arī uzdot vienkārši kaut kādus sevi interesējošos jautājumus un tad kaut kādas laika gaitā atbildēšu, pastāstīšu, oldschoolā pierakstīšu blociņā un tad vilkšu ārā uz kādu video. Brauksim kārtējo jauno ceļu. Viņa jau kā iepriekš kaut kad spēlējoties un braucu par šo ceļu, bet šo video laikā šajien vēl neesam braukuši.
Man baigā aizdevuma, ka mēs varam šeit ātri uztaisīt biežonu. Saulīt gan glīti izskatās un kas vēl tur fona arī. Nu, tas pats lielākais mēslis. Kaut kā bedzmē laikā absolūti nepatīk, kā uzvedās. Tā blūrs lieliskais. Kaut kas tur nav. Pilnīgs mēsls. Riktīgi. Sūdiņā. Drusku. Piekriģēs, sakriģēs. Ah, būs labinieks. Ok, jābrauc mums tālāk. Jā, bet tās puķis, lai nenovīst. Brauksim atpakaļ uz savu jostu. Ujujujujujujujuj. Jā, bet puķis, lai nenovīst, tad to IKEA šmikēm nevarēs pārdot. Kaut kāds baigais klepsis priekš simties. Tāda vai tikai neviens nebraucat, nē, bet negriežaties. To būs tā kā iepriekšējā video. Atkal varēsim uzlikt iekšā šajā crash compilationā. Šajā kolēģi kaut kā baigi valkās. Labi, spēlē, ka viņiem ir smagākas krāvas nekā mums. Bet, nu, vienalga, Džeki. Laiks ir nauda. Laiks ir nauda. Arī visticamāk, ka tādi apzinīgie. Kurš tur? Pēc noteikumiem tā. Eju, mēs esam šitajā smukajā vietā. Šitas ceļš Zviedrijā. Kaut kā ir laikam tas, ko es vislabāk atceros un zinu. Pašam kaut ko rīktīgi prasītos, ka šitam lieliskajam pasākumam varētu salikt savas vērtības, kuras gribās, un viņš vienkārši jopska ir ārā. Saglabā, nevis katru reizi es atvainojos te mainītas blūru un visu pārējo. Kur smūgs mums ezeriņš aizmugurē. Labi, jābrauc tālāk. Papriecājušies par Zviedrijas dabasam. Brauksim uz šo te foršo vietu, kurai nosaukums ir tāds, kur man pat bail izrunāt, jo man ir aizdomas, kas viņus tismāk es izrunāšu nepareizi. Abi ir šķiet tā Kapelskāra vai kaut kas tam līdzīgs. Ar skandināvu valodām galīgi neesmu uz to. Tur sēdēja piksēs. Nu, mūsu mīļotais Polaris Line kuģītis. Nu ko, kur brauksim? Uz Paldiskiem? Nē, tur nebūs baigi tuvu mūsu galamērķim, nebūs labi.
Brauksim mēs kaut uz Nantaliju, Somiju. Lai krāmējiet mēs virsū. Lai mēs šito varam vēl pa gaismiņu paspēt aizvest. km Somijā. Nu, tur gluži 1000 km aiz polārā loka, bet nu. Abi šeit uz tas smagais nebija. Baigais joks. Tā. Kas šeit tagad notiek? Vienkārši super, uzbrauc uz bāņa un uzreiz brauc nost. Nu, tā vismaz izskatās, ka mums gandrīz būs jādara. Vai arī tas tur ir kaut kāds bānis. Gluži nesēs, visās pēc kaut kāds šosēnieka. Oi, nu labi. Rīktīgi ieskrējos, nepamanīju, ka tur ir sarknēs luksoforā. Viena alga. Sodu mums par šito neliek. Tad es atvainojos pilnīgi pie kājas par šitādām lietām. Negribas jau tur arī apslot visu reidžā braukt un tur nospēlties par visu. Nonest smago trīsreiz vienā braucienā atdot. Sasistu kravu pilnībā un tam līdzīgi, bet jā, ja sodu režīms ir atcelts man spēlē kā iestatījums, tad nu, piedodiet, atvainojiet, vai man baigi žēl, ka tā, nē. Lūdzu, braucam. Pirmie divi braucieni un kaut kāda degviela jau var iztērēt 950 litri vēl ir, bet nu kāds divi braucieni un tas man būs nepieciešamība uzpildīties. Tā kā nav tur vēl spēlē tāda situācija, ka esam jau kļuvuši par miljonāriem, vajadzētu mēģināt iztrāpīt uz kaut kādu lētāku valsti, kur degviela maksā lētāk nekā tas ir šeit. Bet nu, kā jau mēs zinām, esam pieredzējuši, tad spēlēja algoritms par maršrutiem ir baigi neizdibināmais un tas, ko man gribētos, gandrīz vispār neatbilst tam, ko ir spēle sadomājis no savas puses. DB Schenkers. Nu, lūdzu DB Schenkeram. Puķu podi, nē, bet šās tie puķītes no Ikea šmikea. Nu ko, vēl viens brauciens ir pabeigts.
Skatīsimies, varbūt tās debēšana vienkārši mums gribēs iedot kādu foršu normālu apmaksātu darbu nākamajai epizodai. Bet, nu, par to tad jau tiekamies un skatāmies nākamajā reizē. Čau, čau, lai visiem foršai un visu veiksmīgi!